Re, viss ēters ir te! Labrīt, aprīlis atnācis ar augstu rītu, gaisa temperatūra šorīt vietām Vidzemē pat mīnus 10 grādi, bet dienā no valsts dienvidiem Latvijā mākoņi kļūs vairāk, Zemgalē un Latgalē visa diena būs pārsvarā apmākusies, citviet brīžiem uzspīdēs saula, un gaisa temperatūra šodien Kurzemē būs ap plus 3, plus 5 grādiem, valsts centrālajā daļā Zemgalē un Rīgas apkārtnē 5 vietām pat 6 grādi, bet austrumos ap plus 3, plus 4 grādiem, un šodien pastiprināsies ziemeļaustrumu vējš, tas būs jūtumāk. Brāzmās līdz 8,13 metriem sekundē. Arī Rīgā tātad līdzīgi diezgan daudz mākoņu. Šobrīd gan vēl debesis ir pārsvarā skaidras, bet pēcpusdienā mākoņi parādīsies vairāk. Gaisa temperatūra dienas vidu un pēcpusdienā 4-5 grādu uz vakarpusi atkal pazemināsies un Rīgā brāzmas līdz 11 metriem sekundē. Brīvdienās laikapstākļi saglabāsies diezgan līdzīgi vēl. Sestdiena diezgan mākoņaina, bet nokrišņi nav gaidām. Naktī temperatūra no mīnus 9 grādiem Vidzemē līdz mīnus 1 grādam piekrastē, dienā plus 1, plus 7 grādi, bet svētdiena gan solās būt saulaināka un tā būs arī siltākā no abām brīvdienām temperatūra pēcpusdienā plus 3, plus 8 grādi. Bet tālākas prognozes liecina, ka nākamnedēļ laiks Latvijā saglabāsies ne tikai pārsvarā vēss, bet arī nokrišņiem bagātāks un daudzviet veidosies sniega kārta. Turklāt ne tāda, kāda tā bija šonedēļ, kad īslaicīgi uzsniegu un saules sniegu pēc tam nokausē, bet pastāv iespēja, ka dažviet būs pat 5-10 cm bieza sniega kārta, kas saglabājas arī ilgāku laiku. Tādas prognozes